Tā, labadiena visiem puiši meitenes. Nu, tā tad es jums atkal politiskais, man jau atkal, labi, sāksim ar to, kad manu kanālu darbnīca šodien nobloķēja uz 2 nedēļām dēļ viena Allanam Parijansam veltīta. Allans Parijans, kas ir? Tas ir sātana rupors, jeb sātana mācību sludinātājs Latvijā Unijas ielā sestdienās. Tātad Allans Parijans ir mums tāds personāžs, kuru sātanas ir ievedis Latvijā, un viņš sludina un cilvēkus ved uz elli. Citi sludina, lai vestu grēku nožēlā. Allans Parijans uz elli ved cilvēkus ar savu sludināšanu un to, ko viņš sludina. Bet labi, tātad darbnīca nobloķēta. Turpinam runāt šeit kanālā Pagano. Tātad esmu savā stila mājā, redz, kur un stādu bērzus un sēju zālāju sēklas un darbojos un esmu uz vietas. Ko gribēju teikt? Gribēju teikt to, ka tagad atkal topiņā ir Harkova. Visi atkal Krievu armija iet uz Harkovu un Harkova tur, kur arī, jā, visticamāk izskatās, ka kritīs un tikai tas ir laika jautājums, jo tāpēc, kad, kā mēs redzam, Krievija nežēlo nekādus ne spēkus, ne resursus, ne cilvēkus, neko, un Krievija iet kā tanks uz priekšu, jā, un ja manā kanālā kāds darbnīcu ir pētījis visu 1200 video, cauri strāvo viena lieta, ja, ka grēka alga ir nāve, to saka Dieva vārds un Bībele, un es joprojām stipri stāvu, lai kādi tur teologi spirinātos un stāstītu savas lietas. Es stāstu, kā es saprotu, un es saprotu to, ka Dievs šo visu pieļauj Ukrainai, un to Dievs pieļaus jebkurai valstī, jo pirmkārt mēs vispār esam šeit uz zemes, visas tautas ir grēcinieki, un jebkurš cilvēks, kurš grēko, tam ir jāmirst, jo grēka alga ir nāve, tā Dievs saka, ja? Un ja runā par Harkovu, kas ko kā Ukrainai, tātad jā, par atkārtošos Stambulas konvenciju pieņēma Zeļenskis turpina korupciju, nav nožēlojis grēkus ne personīgi, ne valsts līmenī, nav. Tātad, var sakot, Ukraina iet uz bezdibeni, ja? Tātad ar cilvēkiem X pie vadības, ar visiem tur tāda rada vai tāda šmada, vai kā viņiem tur sauc Verhovnaja un Nižņaja, nav svarīgi. Viņi visi tiek šobrīd iet uz iznīcību, un Dievs pieļauj. Jo, ja kādam tagad būtu jautājums, jo bija te to 2 gadu laikā vienam otram, tur nezinu, teologam vai kādam šitam jautājums, oi, kas, ko, kā, kāpēc, tā es jums atbildu. Nu, redziet, ja tas būtu, teiksim, kaut kā, lai saka, pret Dieva gribu, ja, tad tūlītās pirmais dievlūdzējs palūgtu un karš Ukrainā apstātos, taču Dievs uzklausa savējos, vai ne? Ja mēs redzam, ka 2 gadi tiek bombīts, tiek močīts, tiek viss darīts, Dievs caur to turpina un saka uz Ukraiņiem, ja, lūdzu, atgriežties no grēkiem individuāli, tur Zeļenski, tur valdība, tur pilsēta, tur suņi, kaķi, visi, neviens neko, ja, visi turpina zakt, reku tagad arī rādīja kaut kādus nocietinājumus vai ko tur būvējuši pie Harkovas, tikko paskatījos kaut kādas svaigās ziņas, nezinu, akal vai pa budžeta vai pa kādiem tur līdzekļiem, un akal ir parādīts, kad uztaisījuši ķipa kā nodot, ka ir tā kā gatavs, bet tie, kas tur aizbraukuši kaut kādi vai tie armīnieki vai kas pieņemt un skatīties, tad viņi bija tur novērtējuši, ka labi, ja 30% ir gatavs no tā, ko vajadzēja vai ko. Es sapratu, ka naudas ir saņemtas, iztērētas un nekas tur īsti nav uzcelts, ja, nekādas nopietnās tranšējas un aizsarga mūri, barjeras vai ko viņi tur gribēja celt pie Harkovas. Tad atkal kārtējā izšķivirēšana, atkal kārtējā korupcija, zādzība un visas šīs lietas, tā kā puiši un meitenes, un jūs vēl turpiniet jautāt, par ko Ukraiņiem ir šitas un kāpēc Ukrainā iebruka un kāpēc Ukraiņus iznīcina un kāpēc. Atbilde ir vienkārši atver vaļā Bībeli. Un kāpēc es tagad to velku, ja to grēka alga nāve? Es šito visu gribu pastāstīt taču te visiem šitiem gudrīšiem, kas mums ir uzreiz visādi Rājevi un Sprūdi un Sārti, uzvārdi Sārts un Sprūds un Rājevs un kādi vēl te Latvijas visi bāleliņi mums ir. Gribu jūs vienkārši uzmundrināt, zēni, kad
nu, pēc Harkovas nākošā būs Rīga, ja? Es to tā gan tieši, gan netieši vienkārši saprotiet. Tas ir pavisam mazs sprīdis, pavisam mazs laika jautājums, līdz Krievi būs Rīgā, ja? Un šodien arī paklausījos, ko aizliegto paņēmienu, ja? 2 daļās, vai ko tur ir uzņēmuši par šoferiem, par autobusu pārvadājumiem, pieder Šķēlēm, Šleseram, ja? Čekus nesit, degvielu zog, šoferiem nemaksā. Visu rekur bojārs ar savu slepeno komandu iefiltrējās autobusu parkā, par tur tiem šoferīšiem iesūtīja puišus, visi uzfilmēja un lūdzu. Pilnīgi copy-paste totālākā, kā saka, korupcija un zādzība dienas laikā, tas pats, kas Ukrainā. Un ja man tagad kāds šeit Latvijā uzdos vai vispār grib atvērt savu mazo mutīti un kaut ko sākt runāt par to, ka mēs Latvija par ko, kāpēc Krievi, kādi iebrucēji, nē, Krievi nav iebrucēji. Krievija, Putins, viņi ir, kā lai pasaka, viņi ir ieroči Dieva rokās, ja, kā zobeni, ja, kā šie rīki, ja. Nu, mēs kādreiz redzam, ka policisti tur atbrauc, viņiem ir steki, ja, viņiem tur ir pistoles, viņiem tur ir, nezinu, kādi tie ūdensmetēji, ja, un kas var sakot, tad viņiem ir aprīkojums. Tātad es jūs arī skaidri un gaiši pasaku, zēnu meitenes, ka Dievam aprīkojums šobrīd ir Krievija un Putins, un mierīgi Krievija un Putins visu izrullēs, un visu Eiropu noliks uz ceļiem, un visu izārdīs, un Dievs pieļaus Latvijā Rinkēviča grēka dēļ numur 1. Reko mēs sakām, Ukrainā Zeļenskis valdība viņu dēļ, visu korupciju, visu atgriežoties atpakaļ. Kā es te stāvu, tas viss Latvijai nāks Krievu okupācija, nāves, sāpes, ciešanas, asinis, kliedzieni, vaimanas, traģēdijas. Tas viss šeit būs nāve un iznīcība Rinkēviča grēka dēļ, sodomists. Dievs arī uz zīmuli darbā no ofisa, kā saka, paņēma, jeb nozagīja. Tas ir arī grēks, un tu tur vēl kaut ko izdarīja, tas arī viss ir grēks, ja? Dievs runā par lietām, kas ir grēki. Bet Dievam ir viens super grēks, kā es teiktu, ja? Viņš Sodomu un Gomoru 2 pilsētas pilnībā iznīcināja Bībelē, lai mēs lasām, mēs to stāstu visi redzam. Un tas parāda vien to, ka Dievam tas ir šausmīgi smags grēks. Ja, šī sodomija, šī homoseksuālisms un visas šīs lietas, ko konkrēti, kā es teicu, ja to darītu balvos sētnieks mežā klusiņām, tad arī tas ir anormāli. Bet ja tavs prezidents, kurš pārstāv tavu valsti, ja, tavs prezidents ir šis sodomists, un ar smaidu parādiet man, kur vienā fotogrāfijā Rinkēvičs ir izgājis ārā pie tautas, ja, un nokāris galvu, ja, nokaunējies, un sapratis un ko, ja, visur, kur Rinkēvičs ir izgājis ārā publikā, visur viņš ir ar savu smaidiņu, ar savu nekaunīgo, kā lai pat pasaka, smaidu. Tā laikā Dieva, kā lai saka, zobens, nu, nāve ir pār viņu, nāve, elle ir atvērta, 24/7 pār Rinkēviča pakauša, velli jau elpo, ja, nu, saprotiet domu, tautieši, latvieši. Un līdz ar to Latvijai ilgi nav jāgaida. Ja? Harkova un, protams, aiz Harkovas tur, kā jau es teicu, vai ne, tur visa Ukraina kritīs, ja? Bet, nu, es tā nedaudz atkal jums sabiezinot krāsas, ja? Gribu ar humoru, sarkasmu, bet tas ir pilnīgi nopietni, ja? Un pasaku un pabrīdinu un visos savos video kanālā Darbnīca, kur es esmu stāstījis, ka Latvija ir pelnījusi himnā. Nevis Dievs svētī Latviju, bet man ir viens video par Latvijas jaunās himnas vārdiem, kur es rakstīju, nāc Dievs sodi Latviju par sodomiju šito te, kur sodomisti priekā deja un smeja un kāds, jā, man ir kur video. Amerikā ierakstīju, ka Teksasā biju, man ir video jaunā Latvijas himna saucās, vai kā tur, jā. Teksasā sadzejoju. Tā kā puišu meitenes, vat lūk, tātad gaidām, kad kritīs Harkova, gaidām, kad kritīs Ukraina,
Un principā gaidām pie Ludzas, kad pareizie zēni no Pleskavas divīzijas arī nāks un te mums ieviesīs kārtību, jo paši latvieši jau netaisās neko sakārtot šeit kaut kā tā.